Šis ir Latvijas grāmatu izdevēju asociācijas 30. Jubilejas gads. Tieši šobrīd notiek ikgadējā grāmatu dizaina konkursa Zelta Ābele 2022 pasniegšanas ceremonija, kurā uzzināsim laureātus 8 kategorijās. Latvijas Nacionālajā bibliotekā ir arī mūsu kolēģe Anete Lesīte. Sveiciens, Anete! Labs vakars, labvakar, Edgars, labvakar, skatītāji! Šobrīd jau kādu pusstundu norit apbalvošanas ceremonija, un mēs uz sarunu aicinājām Skaidrīti no Umovu, Latvijas grāmatu izdevēju asociācijas valdes priekšsēdētājas vietniece. Izstāstīt, kāpēc tika nolemts nosaukt šo konkursu un šo balvu par zelta ābeli? Vai tā ir simboliski šī ābeles raža zelta vērtība? Tas notika pirms kaut kāda ļoti ilga laika. Sākotnēji bija pilnīgi cita nosaukuma, dažāka skaistākā grāmata un grāmata 2012 un tā. Un mums pašiem nepatika šie nosaukumi, un tad vienā reizē vērtējot un izvērtējot, pēkšņi mums visi sakrīt domas, mēs bijām domājuši zelta ābele. Bet zelta ābele šis nosaukums jau bija patentēts, jo pirms kara Latvijā bija Miķels Gopers ar savu izdevniecību zelta ābele. Un tad mēs meklējām saziņu ar viņa mantiniekiem, lai atļauj izmantot. Un šī izmantošana, nu, mēs varam izmantot šo nosaukumu un arī simbols pārvērtās par šo te ābolu. Mēs pasniedzam balvās ābolu, un tas, man liekas, arī grāmata ir ābolu raža, un tas ir ārkārtīgi skaisti. Šogad balva tiek pasniegtā 8 kategorijās. Sakiet, kurā ir tā vislielākā cīņa, vislielākā bagātība pērni bijusi? Jā, tas šogad ir ļoti īpatnē. Citus gadus varbūt tā nav bijis, bet šogad visvairāk, ja mēs zinām, ka ir iesniegtas 102 grāmatas no 52 izdevējiem, tad 30 grāmatas bija bērnu literatūras nominācijā. Tas ir ārkārtīgi daudz. Un es domāju, ka žūrijai bija ļoti sarežģīti izvērtēt un izšķirties, jo tās, nu, ir ļoti grūti piešķirt kādam, jo, teiksim, izvēlēties 5 no 5 vienu, kas ir vislabākā. Par vērtēšanu tūliņ aicināsim uz sarunu žūrijas priekšsēdētāju mākslinieku Robertu Koļcovu. Saku jums paldies par sarunu. Labdien, labvakar. Es jums gribēju vaitāt par šo jēdzienu skaistums. Skaistums un grāmata. Kā ir iespējams to aptvert un vispār noformulēt? Nu, par skaistumu vajadzētu runāt katru mīļu brīdi. Tas dabas skaistums būtu simetrija. Nu, matemātiskais. Tas nozīmē, ka tā grāmata, nu, viņa tā kā, it kā daļai varās uz pusēm. Varbūt tur ir tas. Lai gan šajā zelta ābeles reizē tas skaistums ir mazāk, kas man uztrauc, jo tāpēc, ka es viņu satiku vienreiz katrā grāmatā. Bet vairāk uztrauc, ka tajā zelta ābelē ir tik daudz tie āboļi. Un tā sajūta tāda, ka, nu, lai Ādams arī jau Kristu kārdinājumā pietika ar vienu. Iedomājieties, cik tur ir pilns ar tiem āboliem. Mums visiem tur pietiks, vai ne? Es domāju par to vairāk. Šogad ir tiešām jauks tas, ka tās bailes bija lielas, visapkārt tie notikumi un papīra krīzes, un kas tik vēl nav bijuši. Bet tas rezultāts, kurš ir viņš pasakājums, cilvēki, skaistums glābs pasauli. Skaistums būs tas, kas glābs pasauli. Mēs runājam, tikko pirms mirkļa tika jau viena godalga pasniegta. Kāda tā bija? Tā bija Brežem, par Brežas grāmatu. Nu, viņa bija Raiņa ielas cirks, izdevis nepotnes. Tātad mēs nevaram novērtēt to, ko izdara 100% profesionāli. Tie gan tipogrāfijas cilvēki, gan mākslinieki, viņi vairs gandrīz nekļūdās. Jā. Līdz ar to ir kaut kas vēl, kas ir vajadzīgs. Nu, tas Brežas grāmata bija šogad tāda, kas bija vēl kaut kas, kas bija tā kā laikmeta. Fiksācija, teiksim, tā. Viņa bija ļoti laba grāmata, bet viņa bija bērni skatījās. Lai gan es nezinu, mēs visi esam bērni, jā. Paldies jums par īso ekspresu sarunu. Zelta ābeles pasniegšanas ceremonija Latvijas Nacionālajā bibliotekā turpinās. Par uzvarētājiem to jau uzzināsim pēc kādas stundas.